Re, viss ēters ir te! Mierīgs, rāms, smaicais, kura slēpjas ass prāts un nesamākslots redzējums par laiku, kurā dzīvoja. Tāds bija rakstnieks Zigmunds Skujiņš, kuras sirds pārstāja pukstēt 95 gadu vecumā. Viņš pats sevi sauca par 20. Gadsimta rakstnieku, kurš tikai mazliet iebāzis kāju 21. Gadsimta durvju spraugā. Taču, lai kādā laikā Skujiņš rakstītu, viņam vienmēr bija svarīgi neliekuļot un sekot savām un savas tautas vērtībām. Vairāk nekā 70 gadu garš radošais mūžs. Zigmunds Skujiņš bija izcils vēsturisko noveļu meistars, scenārists, vairāku desmitu romānu un eseju autors. Daudz rakstījis par Latvijai nozīmīgiem cilvēkiem, saviem laikabiedriem un senākiem spalvas brāļiem, kā arī pievērsies memoāriem. Memoāri man interesē ne tikai tāpēc, ka es tur pētu pats sevi un runāju pats par sevi, bet tāpēc, ka būtībā cilvēks jau nedzīvo atsevišķi, viņš dzīvo savā laikā, viņš dzīvo saskarsmē ar citiem cilvēkiem. Cilvēks viņa daba, pieņemtie lēmumi un izdarītās izvēles bija tas, kas Zigmundu Skujiņu interesēja visvairāk. Reliģija un literatūra, lielās lietās, viņas ir vēstas vienā virzienā. Tā ir cilvēka, ja tā varētu teikt, es nekad neesmu tā pats mēģinājis formulēt, tā ir viņa tāda ētiska apskaidrošana. Tā ir man augstākā pārliecība. Vienalga un sajūtai pēc laba literāra darba vajag būt apmēram tādai pašai, kā teiksim, cilvēkam, kas iznāk no baznīcas. 60. un 70. Gados tapušos darbus cilvēki ķēra kā svaiga gaisa malku un tos novērtēja arī trimdā. Skujiņš tulkots un lasīts tālu pāri Padomju Savienības robežām. Viņš bija tik drosmīgs, lai iet uz savu ceļu un akli nesakotu pareizajām idejām. Ar katru savu darbu, ar katru savu domu viņš ir iestājies par to, kas ir svarīgs un vērtīgs viņam pašam, kas ir svarīgs latviešu literatūrai un latviešu nācijai. Un viņš nav uzskatījis nekad sevi par priedi līdzenumā, bet drīzāk kā ķēdes posmu, ar ķēdi saprotot latviešu literatūru, kur vienlīdz svarīgi ir gan pagātne, gan tagadne, gan arī dzen nākotne. Visu mūžu Zigmunds Skujiņš savus darbus esot rakstījis ar roku. Ar rakstām mašīnu tos pārrakstīja viņa dzīvesbiedre, bet pēc mammas aiziešanas mūžībā šo darbu uzņēmās meita. Ziniet, man ir 5000 lapas puses nodrukāts. Es jau vairs pats neesmu vajadzīgs. Ja jūs domājat, ka Skujiņš sēž šeit, tas tā nav taisnība. Es nesēžu šeit. Es esmu pie savām grāmatām, kas ir jau aizklīduši, grib vai negrib. Atvadīšanās no Zigmunda Skujiņa notiks 6. aprīlī 2002. Rīgas krematorijas Lielajā zālē. Anda Boša, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.